Re, viss ēters ir te! Belču kvartets ir īsta ikona un koncerta afišu intriga visā pasaulē. Jau vairāk nekā 25 gadus šī muzikālā vienība saviem klausītājiem spēja ar vien no jauna atklāt tradīcijām bagāto stīgu kvarteta žānru. Neierobežots ir viņa fantāzijas lauks un skaņkrāsu palete un tā spēja šo tradīcijām bagāto žānru redzēt, sajust un saklausīt kā dzīvu un joprojām attīstībā esošu organismu. Galvenais kvarteta dzinējspēks ir temperamentīgā rumānieta Corina Belča, kura ir šī ansambļa dibinātāja. Kvarteta sastāvā ir arī divi francūži – vijolnieks Aksels Šahers un čelists Antoans Lederlēns, kā arī poļu altists Kšistofs Hožēlskis. Belča kvarteta galvenais trumpis ir spēja saplūst mūzikā kā vienā veselumā. Strādājot mēģinājumos un uzstājoties koncertos, mēs kopā dzīvojam ļoti radošu un intensīvu dzīvi, kurā katrs no mums dod savu pienesumu. Mums katram ir savas saknes un pieredze, taču mēs esam neierobežoti savā domāšanā. Spēlējot kopā, mēs ļoti uzmanīgi viens otrā ieklausāmies, un mūsu kvartets ir kā četru balsu sintēze. Koncertā skanēja Mocerta 23. Stīgu kvartets, Šuberta skaņdarbs Nāve un meitene, kā arī Šimanovska 1. Stīgu kvartets. Neatkarīgi no tā, vai mūziķi atskaņo laikmatīgās mūzikas skaņdarbu vai klasisku stīgu kvartetu, viņu priekšnesums ir ārkārtīgi intensīvs, emocionāli nospriegots un tajā pašā laikā ļoti brīvs. Viņi visi ir solisti, bet plus viņi ir, kas ir ļoti liels retams, īstie ansamblisti. Ir tā tiešām tā organiskā viena ķermeņa sajūta, no kuras ik pa laikam kaut kādas varbūt tādas līnijas atdalās un aiziet atpakaļ, un tas ir ļoti tā interesanti un ļoti telpiski klausīties šādu spēli. Laikam jau tomēr muzikā pietiekam daudz lietas, kas ir skaidrs saprāt, nav analizējams un nedara mūsu profesionālā pieredze un kaut kādi iemācītie paņēmieni un frāzes, kad vienkārši cilvēki pēc 25 gadu būšanas kopā skatos var atļauties brīvam lidojumam, nedomājot ne par ko citu, kā tikai par būtību, par pašu galveno. Tas ir trauslums un spēks un tāda emocija viss reizē. Es esmu tiešām ārkārtīgi laimīga un pateicīga, ka mums ir iespēja kaut ko tādu dzirdēt dzīvajā. Rudens kameru mūzikas festivāls notiks līdz 9. oktobrim. Klausītājs vēl gaida tikšanās ar vijolniekiem Vinetu Sareiku un Florianu Dondereru, pianistu Reini Zariņu, Latvijas radio kori, kameroķista Simfoņeta Rīga un citiem māksliniekiem. Sandra Kiršberga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.